ir divas universālas valodas. Viena ir mūzika, bet otra – deja. Tām abām satiekoties Olgas Žitluhinas un Dzelzs Vilka kopīgajā iestudējumā dzimis stāsts vai stāsti par to, kas notiek, kad pulcei asti zied. Izrādes pirmie studējums 2004. Gadā bija pirmā profesionālā pilnmetrāžas laikmetīgās dejas izrāde Latvijā, taču tagad, kad pulcei asti ziedēs atjaunot, pilnīgi jaunā dejotāja sastāvā. Šī izrādī, ziniet, man pašai ir, viss ir skaidrs. Es nezinu, vai cik skaidrs dejotājiem līdz galam vai līdz galam, bet man ir skaidrs, ka tā ir tēma, kas man interesē 2004. Gadu un kā man tagad interesē. Vai samierināties vai padoties. Vai tur ir kaut kāda, vai tur ir atšķirība, un tur ir atšķirība. Un cik tālu tu var iet uz priekšu, kam ir tev kāds neapstādinās, vai tu pats, vai vienkārši tev pašam beidzās spēks, viss. Vai vienkārši tu pats saproti, ka nu visu atā, atā. Un tas ir par to. Jā. Es jau šodien Kasparam teicu, ja man būtu vienam jāspēlē, tad man būtu ļoti baili. Tas atkarīgs no garstāvokļa. Tas ir kā viens un otrs. Es tā esmu ievērojis, ka Olga, ka viņa savāc kolektīvu, ar ko viņa strādā, viņa pēta pašu cilvēkus. Un viņu attiecības, viņu, kā viņi viens ar otru sadzīvo, kā viņi sadzīvo tieši tajā mēģinājumā, brīdī arī velks to, kas ir šī izrāde. Un tas pats arī nosaukums izrādēja, kad pulcei asti ziedēs. Tas nozīmē, tas ir par tām lietām, kas nekad nenotiks, vai par kurām mēs gribētu sapņot, bet pulcei asti ziedēs, ka viņas notiks. Dramatiski ilgošanās. Jā, dramatiski, jā. Dramatiski ilgošanās, tu tev sāp, tu krīt zemē, rādi, vispār jāskatās, o, viņam ar patīk krist, tad viņi sāk krist zemē. Nu, tas tāda, nu, tāda savstarpējā miedarbība cilvēka, kā viņi to viens otru jūt, un viņi ir diezgan radoši, diezgan ekspresīvi, un tajā brīdī viens otru pagrūžas kaut kādām darbībām. Tu var arī paņemt to, ka tā kas ir, bet tu var arī tā, ka bišķi var aizdomāt. Es tāpēc tā izrada man ir, es to sāku saukt pa dinamiskam pauzēm. Tas nozīmē, ka kaut kāda viena lieta, nu vienkārši vēl rulē un rulē un rulē un rulē un rulē un rulē. Tas varētu būt tā kā tu kožļa vien to pašu kožļani, bet viņa nepazūt garšā. 2006. Gadā mūzika izrādēja, kad pulcei asti ziedēs, pārtapa par grupas Dzelzs Vilks pirmo instrumentālo mūzikas albumu. Mēs strādājam ar Jūras sajūtu līmenī vārdos, saka Olga Žitluhina. Un šeit man ir tāds prieks, ka mēs ļoti labi sadarbojamies divas universālas valodas. Jā. Kā ar Jūriem man visu laiku ir tāds nenomāls prieks strādāt. Kā. Un viņš ir mākslinieks, viņš ir profesionāls, ka nav problēmas. Jā. Un viņš arī tāds melodists, ka viņš var viņam... Un galvenā, ka viņi atnāca uz mēģinājumu, un man vajadz bija šeit vienu galvu pasamainīt, un viņš man nepatīk, viņš kaut kā viņš ir tāds veismodīgs, ka es teicu, vajag šito dod, samainīt mūziku. Es teicu, nu, nezinu, es pats jau kaut ko sāku spēlēt, es teicu, jā, šito, viss. un tā uzreiz aizgāja tas labs, tiešām labs gabals. Kamēr horeogrāfi priecājas, ka izrādē ir skaņdarbi, kur daļai tapuši mēģinājumu laikā, Dzelzs Vilka puišiem nozīmīgāk šķiet viņas stingrība. Tie ir diezgan tāda disciplīna, kā viņa tā kā vadīta kā armijas daļa. Nu, Olga ļoti stingra, bet tas arī labi, ja tad mēs nevaram izlaisties. Jā, viņa zina, ko viņa grib panākt, un viņa to vienmēr panāk. Viņi klausās, viņi skatās, viņi iet kopā ar mums, bet tad, kad viņam ir vieta, kad mēs tiešām tagad ir mūzika, nu tad viņi močē ļoti skaisti un spēcīgi. Bija tāds kurios vienreiz, kad viņi it kā ļoti precīzi zina, kāda tā vīzija viņai ir, ko viņa grib zināt, nu, ko grib redzēt. Bet vienā reizē viņai izspruk tāds teiciens, nu, skatītājā tāpat neviens nezin, kā jābūt ar kaut kas līdz galam nebija izveidots. Jā, tāda laikmetīgā. Būtībā neviens nezin, kā jābūt ir. Nu, tad... Pāris kustības šīs izrādes ietveros nācies apgūt arī Jurim Kaukulim. Tas varbūt nav īsti dejošana, bet nu, tā kā tā ķermeni, kur lokas taipa un ēsā un visādīgi izmantoja, jā.
un tā nav īsti arī pirmā reize. Es vienreiz esmu dejojis ar Olgu, tas gan bija daudz gadus apakaļ. Lietuvā mēs nacionālis, kāds bija teātris īsti jau tādu piemirsēs, bet divas izrādes es dejojis kopā ar Olgu solo numurs. Es biju tas, kā viņi dejojis dažādi, bet mēs ilgi strādājām pie viņas studijā, kamēr dabujām šo numuru gatavu, jā. Ideja bija tā, ka viņš vairāk dejos, bet es visu laiku viņu gribu tā, lai viņš var vairāk. Nekā vēl. Būtībā Jūris arī ir laikmetīgais dejotājs. Mēs visi. Jo tās mūsu deju soļi, viņi vēl nav publiskoti, bet mēs esam jau nofilmējuši vienu deju. Pirms divām nedēļām mēs to darījām Anglijā. Ļoti ilgi strādājām visu nakti pie deju soļiem. Pie horeografijas. Mums arī bija piesaistīts viens angļu izcelsmes horeografs. Tā kā Olgai varētu būt arī uzradusies konkurence. Nekluši konkurence, bet mēs izlēmām, ka mēs piedāvāsim šo deju viņai nākotnē uzvest kopā ar viņas dejotājiem. Mēs piedalītos un viņi, bet tikai dejojam. Jā. Tostarp izrāda, kad Pūcei aste ziedēs, guvusi gan dejas un mūzikas kritiķu, gan skatītāju atzinību. Tā izpelnījusies ovācijas viesizrādēs Budapešķā, Viļņā un Klaipēdā, kā arī apceļojot dažādas neierastas vietas Latvijā. Šogad, 8. maijā, Dailes teātra mazajā zālē izrāde aicina skatītājus emocionālā ceļojumā uz tām vietām zemapziņā, kurās Pūcei aste zied. Un vienīgais, ko vērts iegaumēt, skatoties šo izrādi, baudot mūzikas un dejas simbiozi, droši paļaujieties uz savas domas lidojumu.